No šodienas, 22. jūnija, Zemes banka sāk apkalpot savus klientus jaunās plašās telpās. Svinīgs brīdis ir mūsu bankas klientiem. Tas ir no mūsu puses, jā, tā teikt, viņiem tā teikt, šampāniets par to, ka viņi bija cietušies šos te gadus šaurībā. Un tagad mēs esam atvēruši 700 kvadrātmetru lielu savu operāciju norēķinu zāli, kas ir domāt jau diezgan ērtai viņa strādāšanai. Zemes banka ir dibināta 89. Gadā un 5 gadu laikā ir krietni izaugusi. Pat labam Zemes banka saviem klientiem piedāvā pilnu pakalpojumu klāstu. Banka atver gan norēķinu, gan depozītu kontus, norēķinu operācijās piedāvā gan vienkāršas bankas pārskaitījumus, gan arī inkaso operācijas akreditīvas un galvojumu vēstules. Zemes banka ir viena no vadošajām Latvijas komercbankām gan rietumu, gan Latvijas starpbanku vidū. Zemes bankas nozīmīgākie klienti ir liela valsts uzņēmuma un privāta kompānijas, ievērojami pieaudzis arī privātpersonu kontu skaits. Ja jūs vēl neesat izvēlējies savu banku, tad droši dodieties uz Zemes banku Rīgā, Republikas laukumā 2. trešajā stāvā.